Latvijas darba devēja konfederācija šodien tā kā informēs par neliederīgi izmantoto naudu. Nu, kas tad būtu tas, kur visvairāk neliederīgi šie līdzekļi? Varbūt, ka jūs varat nedaudz pavērt priekšstatu un iezīmēt šīs neliederīgās naudas plūsmas, par ko šodien runāsim. Jā, zinām, mērā, tad, kad mēs runājam par struktūrālām reformām, mēs saprotam gan valsts pārvaldes sakārtošanu, gan arī uzņēmējdarbības veicināšanu. Šajā gadījumā, protams, ka mēs runāsim par tiem atsevišķiem gadījumiem, jo pa katru gadījumu runājot, tur, kā saka, nonāk ļoti lielās nepatikšanās un iemantot ļoti daudz ienaidnieku, bet nu, pēc būtības katrā nozerē šī situācijas ir, un šajā gadījumā, protams, mēs runāsim par informācijas biznesu, mēs runāsim par arī elektronisko jeb telekomunikāciju biznesu, un arī šajās nozerēs mēs redzam, ka valsts ir monopolizējis atsevišķas funkcijas, un šobrīd ir vairāk norūpēta ar to, kā šīs lielās investīcijas atpelnīt, paaugstinot tikai nodevas, spiežot uz nozerēm, uz biznesu, un nu, teiksim, nodrošinot atkal šo te turpmāko rīcību privātā sektorā, kas būtības nav vajadzīga. Tad patiesībā runa ir par negodīgu naudas izlietojumu? Šajā gadījumā ir runa par negodīgu konkurenci, jo mēs pieņemam situāciju, ka valstī ir strateģiskie uzņēmumi, kad ir kaut kāds strateģiski pakalpojumi, ko valstī ir jāsniedz, ir ļoti liela resursa, ko apkalpo piemēram Latvijas Mēži, Latvijas Dzelzceļš, Latvenergo. Tie ir strateģiski uzņēmumi, pa viņiem neiet runa, bet ja mēs runājam par atsevišķām tādām sīkām funkcijām, nu piemēram elektronisko sakaru direkciju, ja, ir sapirkts iekārtas par miljoniem. Tagad viņas ir jāatstrādā, un ko mēs darām, mēs pastāvīgi nesam uz ministru kabinetu aktualizēt jaunu nodevu apmēru. Nu, pa telefonu mēs visi runājam, nu tad lai arī visi telekomunikāciju uzņēmumi, lai tik viņi tagad turpina maksāt, ja. Un šādas situācijas ir ļoti daudz. Cenrāžu parādās ministru kabinetā pastāvīgi. Pēc cenrāžiem mēs varētu ļoti daudz jautājumus arī pārskatīt un teikt, nu pagaidiet, stop. Un tas tās situācijas. Tad patiesībā no jūsu vārdiem izriet tas, ka šobrīd nu, valsts dara, ko grib. Valsts šobrīd nodarbojās ar biznesu un absolūti nekautrējās to oficiāli paziņot. Komercdarbība ir ok. Mēs sakām, ka komercdarbība strateģiskās nozeres, strateģiskos uzņēmumos, cepur nost, tie ir ļoti svarīgi mums visiem valsts budžetā ieņēmumi strādājumi. Bet tad, kad mēs runājam par teiksim, tādām nu, monopolizētām, teiksim, entajām kontrolas institūcijām, ja, tad viņas vēl viņām ļaut vēl papildus piepelnīties, nu mums tas liekas ļoti dīvaini. Tas nozīmē to, ka ja tā, mēs attīstam šo domu tālāk, tad jebkurš uzņēmums patiesībā var nu, tad piedalīties valsts pārvaldējot uz tādām pašām tiesībām. Tieši tā, jo principā jau arī pagājušajā gadu nogalē ļoti liels bija tas diskusija vilns arī Eiropā par to, vai liberalizācija ir izgāzusies vai nav. Es domāju, ka Latvijas situācija nedaudz savādāk. Jo mums ir tik pāregulēta ekonomika, valsts iejaucās cik daudzās lietās, ko pēc būtības pa 20 gadiem biznesi pierādīs, ka spēj pats īstenot, ka es teiktu tā, ka mums tāda liberalizācija nav bijusi, mums ir bijis kaut kāds mežonīgais kapitālisms, mēs esam iznākuši pamazām no ēnu ekonomikas, tajā mēs šobrīd sākam krist, protams, atpakaļ, bet pēc būtības tā normāla liberāla ekonomika mums nav bijusi, kur valsts, protams, piedalās regulēšanā, valsts var kādas atsevišķas funkcijas veikt, bet viņi neiejaucās tur, kur privātais sektors tiek galā.